Izvērtusies saudabīga cīņa par Daugavpili. Pēc dokumentālās filmas Daugavpils iespēja vai nespēja pilsēta iznākšanas 24 gadus vecais daugavpilietis Aleksandrs Gibovskis veidošot savu stāstu par pilsētu, izceļot pozitīvo. Tikmēr pirmās filmas veidotāja Vladislava Romanova gatavojas savam nākamajam dokumentālajam stāstam. Vietējās sabiedrības pārstāvi uzsver, šādi stāsti ir jāveido, taču nedrīkst ieslīgt pārspīlējumos, izceļot vai tikai labo vai slikto. Turpina Sintī Lukjanska no LRT+. Dokumentālo stāstu cīņu sācis Aleksandrs Gibovskis, kurš sevi devē par krievvalodīgo latvieti. Viņš pēc tautības ir latvietis, bet ikdienā saziņā izmanto krievvalodu. Es jau tā atvainojos, ja es sākušu runāt latviski, tāpēc, vai krieviski, tāpēc, ka es jau sen neesmu runājis latviešu valodu, un man būs vieglāk izteikties krieviski. Viņš vēloties veidot filmu, stāstot par pozitīvo, jo jūtas aizvainots par Vladislavas Romanovas veikumu. Negribu teikt, ka Vladas filma ir slikta, jo jebkura filma, jebkādu veidu mākslinieciski izpausmi ir pilnīgs uzslav, jo tie ir centieni. Taču mani kā pilsētas iedzīvotāji aizskāra, ka principā šajā filmā es neko labu neieraudzīju. Tiesa jaunietis neslēp savas simpātijas pret pie varas esošo Andreju Elksniņu. Mērs tā vai citādi būs, jo viņš atbrauc mūs atbalstīt pašā sākumā, kad mēs sapulcējām cilvēks pie kājas, kas mani nedaudz pārsteidz. Bažas par to, ka šī filma varētu būt pašvaldības pasūtījums, pauž Vladislava Romanova, kura zina par šo ieceri un arī pašu autoru pazīst. Man liekas, ka filmas autors īsti tiekā nesaprot, ko un kāpēc viņš dara. Man liekas, ka viņš īsti nesaprot, kāpēc bija mana filma. Ar ko mēs esam ar viņu līdzīgi un ar ko ir tā, kāda ir tā liela atšķirība starp mums. Un ka viņš labu gribēdams dara, es teiktu, tādu ļoti lielu ļaunumu, ko atbalsta Elksniņš un ko Elksniņš šobrīd izmanto savam PR-am. Pati Vladislava Romanova tagad grasās veidot nākamo stāstu par Daugavpili, pievēršoties izglītības, kultūras un politiskajiem jautājumiem. Tikmēr vietējās kopienas inteliģence daļa atzīst. Romanovas filma redzēta, tiek gaidītas arī citas, taču jāuzmanās, lai to veidotāji neiebrauc pārspīlējumu grāvī. Tādas filmas ir jāveido un jārāda arī dažādi viedokļi. Un varbūt varētu vairāk par pilsētas kultūru stāstīt par notikumiem, par izciliem cilvēkiem, izciliem daugavpiliešiem, kas arī nes mūsu pilsētas vārdu pasaulē. Daudz svarīgāk būtu nevis meklēt atšķirīgo, bet mēģināt īpaši jauniem cilvēkiem iekļauties Latvijas sabiedrībā un tiešām kļūt par Latvijas pilsoņiem. Aptaujotie pedagogi un mākslinieki atzīst, ka Daugavpilī ir divas kopienas – latviskā un krieviskā vide, tāpēc viedokļu sadursme ir neizbēgama. Pagaidām nav zināms, kad gaidāma Vladislavas Romanovas darba ekranizācija, bet Aleksandra Gibovska darbs dienas gaismu ieraudzīs maijā. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.